Labdien! Labdies! Laiks atkal Ventspilnieki jautājumiem. Caulīta portālā vaicā, vai būtu iespējams organizēt pasākumu iznāciet vakar gaismā arī pārventā? Pārventa nav, pārventa, protams, ir Ventspils pilsētas sastāvdaļa, bet pilsēta nav tik liela, lai organizētu tādus pasākumus. Un pārventa arī tās vietas varbūt nav tik tādas piemērotas. Nu, to var apsvērt, bet man ir zināmas šaubas. Pārventā labi notiek pasākumi tajā bibliotekā, man liekas, ka tur ir ļoti veiksmīgi, un arī bērnu pilsētiņā. Jā. Nu, palūkšu, lai padomā kultūras dzīves vadītāji, ko viņi pa to saka. Savukārt, Aneta vēlas uzzināt, vai Reņķa dārzā nevarētu noorganizēt kādu brīvdabas kino. Tā būtu jauka kopā sanākšana kādas darbdienas vakarā vai brīvdienas pēcpusdienā un padomāt par filmām arī pusaudžu un jauniešu mērķa auditorijai. Pagājušo vasaru bija Saldū ļoti patika. Jā, nu, tas atkal jāpalūdz ir mūsu kultūras dzīves vadītājiem, lai viņi pavērtē jautājums, protams, kurā vietā tas varētu būt. Jā, nu, tam jābūt pēc iespējas centrā, lai cilvēkiem mazāk jāstaigā. Viņi jau slinki kaut kur tā liet. Tā kā tas jāvērtē, es nevaru atbildēt. Kristiāna vēlās uzzināt, vai pašvaldība plāno sniegt atbalstu vienam no skaistākajiem sporta veidiem – sporta deju attīstībai Ventspilī. Domāju, ka daudz labprāt apgūt šo sporta veidu, bet finansiāla apsvērumu dēļ nevar to saviem bērniem nodrošināt paši. Varbūt pašvaldība var atbalstīt jaunos dejotājus. Jā. Jāsaka, nekad neviens tādu jautājumu īsti nav stādījis. Mēs mazliet esam atbalstījuši. Mēs atbalstījām 2014. Gadā, bet tas bija konkrēts viens sportists. Un arī pagājušajā gadā mēs atbalstījām. Bet tās summas nebija lielas, 500 eiro un 900 eiro. Un ja tur ir 50, kā es zinu, dalībnieki, tad tas, protams, nav lielas summas. Nu, tas atkal jāvērtē. Viņi nekad nav nekādu jautājumu stādījuši. Jā. Jo tas ir viens no tiem brīvā laika virzieniem, viens no retajiem Ventspilī, kas ir, ko finansē vecāki. Halo Vents Balss uzdot šāds jautājums. Nesaprot, kāpēc pārventā bija jālikvidē latviešu vidusskolu un jāsaglabā krievu. Valstī taču ir pilnīgi pretēja tendence. Mēs jau neko nelikvidējam, likvidē paši iedzīvotāji. Ja skolā nav skolnieku vidusskolas klasēs, nu, tad nav vidusskolas, ir tikai pamatskola. Diemžēl tas bērnu skaits, kas pieteicās uz 9. Klasi, 10. klasi, citu tur bija kaut kādi 12 vai vēl mazāk, nu, bet minimālais skaits vidusskolā, ja nemaldos, ir 18. Nu, tā kā, diemžēl nav kas mācās vidusskolā, tie no tiem, kas dzīvo pārventā. Un viena daļa, kas dzīvo pārventā, nemācījās visu 5. Vidusskolā, bet brauca uz pilsētas kreiso krastu un mācījās vidusskolā kreisā krasta skolās. Arī tur pa krievu skolu pieminēt, arī trešā vidusskola tur uz robežas, viņiem var aptrūkties vienā brīdī skolnieku nepieciešamais skaits vidusskolā, tad arī tur nebūs vidusskola. Mēs tās skolas nešķirojam, latvieši, krievi, tam nav nozīmes. Svarīgs ir, vai ir bērni vai nav. Lana portālā vēlas uzzināt jūsu viedokli. Esmu dzirdējusi, ka cilvēks dzīvojot saskaņā ar sirdsapziņu un ieklausoties savā dvēseles balsī, spēja iegūt iekšēju mieru. Vairs nevienam nekas nav jāpierāda, nekur nav jāpaspēja, neko vairs nevar nokavēt un nekur nav jāskrien. Mums katram pieder tikai šis mirklis, un ka katra cilvēka galvenais un vienīgais uzdevums ir atgriezties pie savas dvēseles un būt cilvēkam. Nu, es nezinu, es tā neprotu dzīvot nu, sevī priekš sevis. Un, es tā nekad neesmu dzīvojis. Sevi ierauties savā kaut kādā savā pasaulē dzīvot. Ja. Es esmu atklāts cilvēks un man liekas, es labāk jūtos, ka es kaut ko daru cilvēku labā kopā ar visiem cilvēkiem. Ja? Ne jau viens kaut ko var izdarīt. Nu, kādam jābūt, kas kaut ko mazliet tā kā diriģē, ja? Bet citādi jau mēs visi kaut ko daram priekš visiem, un mums visiem kopā kaut kas sanāk. Tā nav mana filozofija.
Es esmu kā pats, bet tad es esmu pie dabas vai kā, bet tas ir savādāk. Bet, piemēram, es pa pilsēt, es domāju, visu laiku man nav tāda brīža, vai tieši, vai netieši, vai zemapziņā, es visu laiku domāju, kas kā varētu būt. Un, ja man rodas kāda ideja, tad es ierakstu vai nu telefonā, vai aizsūtu kādam īziņu, vai pazvanu, lai es to ideju neaizmirstu, vai kaut ko esi redzējis, kas būtu jāuzlabo, kaut kas nav pareizs, kaut kādi trūkumi ir. Nu tā, tas ir mans dzīves stils, tas ir mans, teiksim tā, hobijs. Zanai ir jautājums par basketbolu. Kā vērtējat basketbola rezultātus? Kāpēc Ventspilē jācīnās par bronzu? Kāpēc pasliktinājušies rezultāti? Kāds ir iemesls? Jā, nu sezona jāanalizē, vēl viņa nav tā īsti analizēta, bet nu neviens no līdzvietējiem, un mani ieskaitot, jo vairāk, kad es viens no kluba vadītājiem, kaut gan es pats, protams, nenodarbojos ne ar spēlētāju komplektāciju, ne ar treniņu procesu, ne arī spēles vadību spēles laikā. Bet šajā gadā, šajā sezonā katastrofāli slikti tika nokomplektēta komanda, katastrofāli slikti. Un tā mēs arī netikām nokomplektēti ar centriem, mums patiski mēs bez centra spēlējam. Un, piemēram, spēlē ar VEF-u, mūsu centri guva, viņi gan divi ir, divi Šeļakovi, kā es saku. Bet viņi guva divi punkts, jā, viņu pāri pa 30, kā mēs varam minēt, viņi minēja grozu. Jā. Nu, plus vēl mēs tur kļūdus daudz. Nu, spēles organizācija zemā līmenī, Pitu mēs atpaņēmām tā, ka viņu tikai kaut kādu brīdi, kam ir atrod īsta, tā viņš mums palika kā saspēles vadītājs. Jā. Tā kā nu, mums ir gan spēles organizācijā būtiskas problēmas, gan arī ar centriem, un ja jums nav kvalitatīvi centri un saspēles vadītāji, tad jums nevarat basketbolā parādīt labu spēli. Spēle ar Liepāju parādīja, kad ir arī būtiskas psiholoģiskas problēmas. Tas pats, tas melnais, kā viņam, čet, nē, ne jau. Miliķ, nē. Kas aizgāja no mums uz Valmieru, vai nē, te viņš spēlēja slikti, bez iniciatīvas, bez atdevis un tā par roku galam. Tur viņš spēlēja labi, tā kā viņš pirmajā pusē spēlēja pie mums. Tur, tas nav viens kaut kāds, viena īsa atbilde. Tā, es redzu tur lielas problēmas un par to atbildu, protams, divi cilvēki. Valdis priekšstādājs Plēnickungs un galvenais treneris Muižnieks. Un mēs analizēsim rezultātus. Kaut kas jādara, tikai jautājums ko. Saistībā ar basketbolu vēl viens jautājums. Vai ir zināms, kāds spēlētājs spēlēs basketbola klubā Ventspils arī nākamajā 2016. un 2017. sezonā? O, es tagad neesmu ieskatījies, kuriem ir kontrakts, kuriem beidz šogad un kuriem vēl kaut kādi gadi ir. Es varu kļūdīties. Nu, piemēram, es zinu, ja Janičenokam ir līgums vēl. Man liekas, ka vairāk kā pusē mums vēl līgumas nākošo gadu. Ja. Nu, ar tiem melnījiem nav, bet arī es domāju, ka tu... A, ne, ar Dīnu mums ir. Ar Dīnu mums ir. Nākošo gadu nu, melnījiem ir. Tā kā tas komandas tā kā kodols ir. Jā, bet nu, vienalga jāmeklē ir centrs un vēl viens saspēles vadītājs. Tā kā ir problēmas. Mums arī aizsargi nav tā. Ot, ka vajag, pieņemsim tur to Meksikānu izslēgt no spēles jā, ar spēcīgu aizsardzību. Mums nav, kas to izdara. Tā kā bez saprātīgas komplektācijas nevar būt komanda. VFM var nekas tur spīdošs nav. Ja? Tur 4-5 cilvēki, kas to spēlē tais. Nu, bet vismaz viņi tur ir un viņi cenšas kaut gan. Nu, Valmiera jautājums, vai viņi vinnēs vēl. Paldies par jūsu atbildēm un lai dvēseliski mīļumi piepildītu šī diena. Paldies, jā. Visu labu.